Uzolnieku novada jaunieša diena tika rīkota projekta Pavadīsim vasaru neformāli ietveros. Finansējumu šim projektam piešķīra Izglītības un zinātnes ministrija. Iesniedzām projektu janvārī. Sākotnēji projektu mums neapstiprināja, bet pagāja 2 mēneši, mums pazanīja no ministrijas un teica, ka tomēr mūsu projektiem tiek piešķirts finansējums. Līdz ar to projekta gaitā mums nācās pārplānot visas projekta aktivitātes. Aktivitātes pārplānotas tā, lai projektam piešķirto finansējumu salīdzinoši īsā laika posmā liederīgi varētu izmantot vasaras nogalē. Projektā jau izdarītās aktivitātes jauniešiem pirmā aktivitāte bija virvju trases. Jauniešiem bija iespēja pašiem uzstādīt to visu, mācīties, rāpties pa kokiem, līst cauri visādām virvēm un tā tālāk. Tad otra projekta aktivitāte mums bija pārgāja 2 dienu pārgājiens pa Uzolnieku novadu, iepazīstot novada apkārtni, dažādus apskates objektus. Nākamā projekta aktivitāte bija sienu apgleznošana un grafiti māksla Ānes jauniešu iniciatīvu centrā. Apjomīgos sienu gleznojumu veidojuši jaunieši no Ānes, Teteles un Ozolnieku bērnu un jauniešu centriem, un tie ir tikai 3 no novada bērnu un jauniešu centriem. Kopumā tādi ir 6. Tad nāca kārta jauniešu dienas rīkošanai Brankās. Dienas pirmo daļu bērni un jaunieši pavadīja geokečinga sacensībās, kuru dalībniekiem, kā palīgu līdzekli izmantoja tikai karti, bija jāatrod 7 kontrolpunktus. Vieniem tas izrādījās ļoti grūts uzdevums, citiem netik ļoti. Pirms 2 dienām mums bija pārgājiens tieši tāda tipa. Un Skotē Vijota mums prasīja, vai mēs gribam piedalīties. Un mēs, protams, kā pateicu, ka jā. Bija interesanti iet un staigāt un meklēt tās kastītes vai burkas un jā, bija forši, interesanti. Principā es jau tur lielāko daļu atradu, bet mēģināts arī atradu. Nu, tā sarežģīti visi īstenībā bija. Nu, tur lielākoties pa krūmiem bija jālien. Tā. Drēbes jāsasmērē. Nu. Kad visi kontrolpunkti bija atrasti, jaunieši varēja ķerties pie citām aktivitātēm. Mazākie izlaikājās pa piepūšamajām atrakcijām, bet lielākie izklaidējās dažādos veiklības, vingrinājumos, radošajās darnīcās, kā arī muzicējās.